Sveiciens visiem 1-1 tenisa bloga skatītājiem. Jānis Cīrulis šajā piekdienas vakarā ir ar jums. Un, nu ko, tenisa sezona straujiem soļiem tuvojas beigām. Āzijas tūra arī tuvojas beigām un ir Āzijā atlicis viens lielais turnīrs, kas sākas nu jau rīt. Kvalifikācijas turnīrs jau ir sācies, bet sākas rīt China Open Pekinā. Viens tāds liels kārtīgs turnīrs. Daudz balvu fonds liels un arī gandrīz visas labākās tenisistes ir devušās uz turieni, tāpat arī abas divas mūsu dāmas, kurām pagaidām tā Āzijas tūra diez ko laba nav sanākusi. Tikko aizvadītais turnīrs Uhaņā un abas mūsu sportistes zaudēja pirmajā kārtā. Janastasija Sevastovas zaudējums Pavļučenkovai. Tā ļoti nepārsteidz, viņai ir ļoti negatīva bilance pret Krievijas Anastasiju. Tad Leonis Ostapenko neveiksme pret Gavrilovu gan bija tāda, nu nesaprotama varbūt, kā, jo no Leona nav spējusi parādīt savu labāko spēli pēdējā laikā, tāpēc nu ceru, ka kaut kad spējas viņu šo spēli atrast. Un kāpēc, lai tas nenotiktu Pekinā, vietā, kura pirms gada Aļona nospēlēja ļoti sekmīgi, tika līdz pusfinālam, kur piekāpās Simone Halepai. Nu, šogad tas nozīmē jāizstāv krietnā deva punktu un jāsāk tas būs ar spēli pret Slovākieti Rybarikovu. 1-1 bukmēgeru domas ir tāds, ka Ļon šo maču varētu uzvarēt diezgan pārliecinoši, koeficients 1,35. Jāpiekrīt, jo tas, kas ir ar Rybarikovu, tad viņa ļoti labi spēlē tieši zālienu sezonā ap Wimbledonu. Tad tie panākumi ir ļoti labi, pārējā laikā diezgan švaki. Iet Magdalēnai un šobrīd arī viņai ir divu zaudējumu sērija un lai arī savā starpā viņas nav spēlējušas, es domāju, ka Aļonai ir pietiekami labas izredzes uzvarēt. Ja Aļona uzvar šo maču, tad nākamais maču viņai pret ķīnieti Vangu, to pašu Vangu, kas šonedēļ tika līdz pusfinālam Uhaņā. Tur gan Vanga izstājās no šī te pusfināla mača. Redzēsim, cik šis savainojums ir nopietns un varbūt kāda nāks viņas vietā. Nu, ja izdo pret šo ķīnieti, Aļonai bilans ir 1-1, nu, un arī uzvarētajā spēlē bija 3 seti, tā kā nekas ļoti viegls tur nav gaidāms. Trešā kārta, tur jau ir Karolīna Pliškova, kurai arī, nu, neiet diez ko spoži šajā te Āzijas tūrē, bet tur tā savstarpējā bilans ir 3-1 šehietis labā, tā kā, nu, tikšana līdz trešajai kārtai, manāprātā, jau atkal Aļonai būtu labs sasniegums. Un tas būtu jāizdara, tad vismaz daļa no tiem pērnā gada punktiem būtu aizstāvēti. Jā, bukmēkeru skatījumā Aļonas tikšana līdz trešajai kārtai ir novērtēta ar koeficientu 1,82. Kas notiek ar Sevastovu? Tad Sevastovai pirmajā kārtā ir pretinīkos francūzieti Alizé Cornet. Savstarpējā bilēns 3-1, uzvarēt tieši pēdējie 3 mači. Un viens no tiem mačiem ļoti spilgti atmiņā palicis arī man. Jā, tas bija vēl pirms daudz gadiem Monterejā, Meksikā, kad Cornet neizmantoja kādas 7 mačbumus. Anastasija pamatīgi atspēlējās un kopš tā laika tad arī Cornet tajā brīdī, ja viņa būtu uzvarējis, būtu panākusi 2-0 savstarpējos mačos, nu šobrīd ir 1-3. Cornet zaudējuši pēdējos 4 mačus, tāpēc manā prātā bukmēkeru novērtējums 1,65 uz Sevastovu ir pat ļoti labs. Es noteikti domātu, ka Sevastova ir izteiktāka favorīta šajā mačā. Ja Sevastova uzvarēs savu spēli, tad viņai pretiniekos otrajā kārtā būs austrālieta Ešlija Bārtija. Arī Bārtija pirmā kārta ir brīva. Kāpēc pirmā kārta brīva? Tāpēc, ka viņa, tāpat kā nu jau pieminēju ķīnieti Vangu, viņas abas tika līdz pusfinālam šonedēļ Uhaņā. Un šīm te sportistēm pirmā kārta tiek dota brīva, šīm četrām, kas tiek pusfinālos. Un Bārtija arī tika tur, arī savu pusfinālu zaudēja. Un tādējādi sāks Pekinas turnīru no otrās kārtas. Sevastovai pret Bārtiju arī ir pozitīva bilance, šogad uzvarētas divos setos. Un šeit jau, pat neskatoties to, ka Sevastovai ir šeit tik laba bilance par tavām iespējamām pirmās
pirmo divu kārtu pretiniecēm, koeficients uz viņas tikšanu trešajā kārtā bukmēkeru 1-1 LV vērtējumā ir 2,25. Tā kā šeit jau ir labāka izdevība un man pat Sevastovas tikšana trešajā kārtā liekas labāka nekā Ostapenko tikšana trešajā kārtā. Ja Nastja tik tālu tiek, tad viņai pretī rumāniet Simona Halepa, tur tā bilance ir diezgan bēdīga. Halepai šobrīd arī neiet labi, bet tas atkal jau būtu diezgan tāds pārgalvīgs minējums teikt, jā, Nastja var uzvarēt Halepu šajā turnīrā. Starp citu, Nastjai arī šis turnīrs ir diezgan veiksmīgs bijis tālajā 2010. Gadā, kad viņa no kvalifikācijas tika līdz ceturtdaļfinālam, toreiz apspēlēja Samantu Stosuru no Austrālijas un vēlāk zaudēja Ķīnas tolaik pirmajam numuram Nalī. Nastja kopā ar Pavļučenkovu šodien spēlēs arī dubultspēles Pekinā. Viņām ļoti labi iet kopā, ir atradušas kaut kādu ķīmiju un es domāju, ka šeit var sasniegt arī lielas lietas, ja turpinās piedalīties kopā turnīros. Aļona atkal dubultspēles šonedēļ ņem brīvu, tā kā visticamāk koncentrējās vienspēlēm un nu, mums atliek turēt tīkšus, ka tiešām koncentrējās un beidzot būs kāds rezultāts, beidzot būs kāds pozitīvs moments. Vēl 1-1 LV ir arī salīdzinājuši izredzes, tad mūsu tenisistēm, kura tad tiks tālāk Pekinas turnīrā un šeit izteikta favorīte ir Ostapenko, koeficients 1,4, Sevastovai pretējais 2,5. Tad, ja uzskatot, ka Sevastova tomēr tiks tālāk, koeficients 2,5. Sakojam līdzi Pekinas turnīram, pēc tam vēl būs viena nedēļa Eiropā ar turnīriem un tad jau fināla turnīra šobrīd nu, ir pavisam minimāls izredzes palikuši, lai kādu no mūsu tenisistēm aizbraukt uz Singapūras fināla turnīru, bet otrajā turnīrā gan visticamāk redzēsim abas divas mūsu sportistes. Tā kā tenis vēl ir dzīves, sakojam un turam īkšķus par Latviju.